Mēs jau ar katru dienu esam tuvāk Ziemassvētkiem, tagad par to arī nākamais stāsts. Tiek uzskatīts, ka pirmā drukātā un pa pastu nosūtītā Ziemassvētku kartīte radusies Anglijā 1843. Gadā. No pirmās 1000 kartīšu tirāžu līdz mūsdienām saglabājušās ap 10 atklātnīšu, kas tiek uzskatīts par bibliogrāfisku retumu. Taču arī mūsu ģimeņu arhīvi un muzeju fondi glabā 100 un vairāk gan sedas kartītes. Arī mūsdienās izrādās elektroniskās saziņas laikmetā īpašu prieku, jo projām sagādā ar roku rakstīta atklātne. Tāpēc, tojoties Ziemassvētkiem un gadumijai, pasta nodaļās vērojama gada vislielākā rosība, stāsta Vidzemes kolēģi. Lai arī senākās Ziemassvētku kartiņas Madonas muzeja fondos datējamas ar 1906. Un 8. Gadu, tās joprojām ir lieliski saglabājušās. Krāsas ir košas, tinte neizplūdusi un rokraksts skaidri salasāms. Laika gaitā atklātnīšu modes tendences ir mainījušās. Krāsaini zīmējumi, melnbalti dabas skati, reliģiski motīvi. Saudabīga ir jau padomju laikā 1946. Gadā sūtīta kartiņa. Lai arī uz tās joprojām rakstīts priecīgus Ziemassvētkus, attēls liecina jau citas noskaņas. Interesants ir tas, ka šis ir zīmogs prasmotrena. Tātad viņš ir gājis, šī vēstule ir caur cenzūru, jo ir 46. Gads. Un virsū ir tie Ziemassvētki. Bet zīmējums ir ļoti saudabīgs. Tad jādomā, vai tas ir saltēvs, padomju, vai Ziemassvētku vecīts. Un dīvainā kārtā viņam ir nevis zirgs, bet ezelītis. Madonas pasta nodaļā Ziemassvētku atklātņu stendos šogad vērojama stilu pārbagātība. Iztirgots jau vairāk nekā 4000 kartiņu. Darbinieki lēš, ka pēdējos gados sūtītāju skaits ir nostabilizējies, un cilvēki joprojām novērtē rakstīto atklātnīti. Vīrieši pērk dārgākas. Sievietes skatās, es domāju, tās maziņās, jā, Un tādas lētākas, bet pirmās pazūd skaistākās. Sūtīts tiek gan tepat kaimiņiem, gan uz tālākām vietām Latvijā un ārzemēm. Kaimiņiem arī tālākiem māsa tālu man dzīvo Talsos brālis Saldus rajonā. Un jūs katru gadu tā sūtat kartiņas ar roku? Katru gadu, jā, neaizmirstu savus radiniekus. Brālim uz Rīgu. Bet varbūt, ka var īziņu aizsūtīt vai internetā? Nu, nē, tas tomēr ir foršāk un mīļāk. Arī vecmamai sūtīšu, jau ir sataisīta. Bet aizsūtu, ko es svētkiem atnāk. Vistuvākajiem radiem, vistuvākajiem draugiem un mūsu bijušiem absolventiem Kanādā, Amerikā un Vācijā. Dzintra Stradiņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.